Mēs esam Damn Good Food komanda, es esmu Elīna un šis ir Emīls. Mēs kopīgi esam radījuši vegāniskus, garšīgus un superīgus produktus. Decembrī ideju mēs pārvērtām par reāli strādājošu projektu martā, kad mēs arī oficiāli atklājāmies un sākām ražot un pārdot mūsējos produktiņus, kas ir vispirms mums bija tikai Damn Good Hummus. Humusiņi. Tagad mums ir 5 veidi humusi, kas ir klasiskais asais ar grauzētiem sīpoliem, ar bietēm, saulē kaldētiem tomātiem. Tad mums ir klāt nākušas ģimenē divas majonēzes vegāniskās, neprātīgi garšīgas tiešām, klasiskā un ar čilī pipariem. Un tad mums ir falafel mikslis, omletes mikslis, tahīni un turku zirņu milti. Mēs izmantojam tikai vislabākos produktus, kādi ir pieejami tirgu. Mūsu sastāvā nav neviena ēviela vai konservanti. Mēs visu maksimāli labi cenšamies sakomplektēt kopā. Izmantojam arī vīno kauliņeļu, kas ir mazliet netradicionālāk un tiešām katra recepte ir rūpīgi pārdomāt, kamēr mēs nonācām līdz tam lieliskajam fināla rezultātam. Nu tā kā, ka mēs paši saprotam, ka jā, ir izcili un tikai tad. Mēs pirmo reizi tā oficiāli launčojām šo projektu. Mēs esam pieejami katru sestdienu Kalnsiem kvartāla tirdziņā. Tur es neesam izlaiduši nevienu nedēļu vēl un arī neplānojam izlaist nevienu nedēļu. Un mūsu visi produkti ir pieejami mūsu internetu veiklā humus.lv. Mēs piegādājam produktus visur Latvijā, sākam kļūt pieejami mazākos eko veikaliņos. Pirmais no veikaliem ir tēriņi jau 55 veikaliņš. Lēnāk arī attīstamies un plānojam. Plānojam arī tuvākā mēneša līdz divu laikā atvērt arī savu lokāciju, kur būs pieejami arī visi mūsu produkti, kā arī citi vegānā uzturu produkti. Jo mēs ļoti tā kā, ticam vegāniskajam dzīvesveidam un labprāt to izplatam un popularizējam arī Latvijā.